Re, viss ēters ir te! Jā, labrīt, pieminēju, tātad valsts austrumus jau sasniegušas Lietuvas, bet valsts vidienē un arī Kurzemē šobrīd neliels mākoņu daudzums tur nokrišņu nav un pat laban gaisa temperatūra plus 5, plus 9 grādi. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 3 līdz plus 5, plus 6 grādiem. Pat laban valdošais mērens ziemeļa austrumu vējš, bet dienas gaitā tas pastiprināsies un Rīgas līča jūras piekrastē var sasniegt 20 līdz 22 metrus sekundē. Diena Kurzemē būs bez nokrišņiem, bet valsts austrumus gan. Dienā ir aptvers plaša nokrišņu zona, ir gaidāms stiprs, brīžiem arī ilgstošs lietus un, kā jau minēju, nokrišņu daudzums vietām varētu sasniegt 20 līdz 30 mililitrus. Un tātad par gaisa temperatūru. Tur, kur debesis biežāk skaidrosies un uzspīdēs saule valsts rietumos un centrālajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 11, plus 13 grādiem. Bet valsts austrumos galvenokārt Latgalē un Sēlijā, kur mākoņu būs vairāk un ir gaidāms ilgstošs lietus, tikai plus 5, plus 7 un brāzmaini ziemeļpuses vējš. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums gaisa temperatūra plus 6. Dienas pirmajā pusē debesis būs apmākušās, bet dienas gaitā pakāpeniski skaidrosies, uzspīdēs saule, lai gan pēcpusdienā un vakar pusē arī Rīgu sasniegs lietus mākoņi un ir gaidāms lietus. Gaisa temperatūra dienā līdz plus 11, plus 12 grādiem. Par laikapstākļiem kādu gaidām turpmākajās dienās, tad vēl naktī uz otrdienu. Valsts austrumos un arī centrālajā daļā ir gaidāms lietus dienā, līs vairs tikai nedaudz un vietām naktī plus 4 plus 12 dienā no plus 6 līdz plus 15 grādiem, bet arī saglabāsies brāzmaini ziemeļu puses vējš. Trešdien gan naktī, gan dienā vietām ir gaidāms lietus, nakts vēl dzestra plus 2 plus 7 vien piekrastē līdz plus 11, dienā no plus 11 līdz plus 4.